Uz priekšu latvieši un pulko saimies, lai asi... Man ir liels prieks un gods, ka arī man 1. augustā būs iespēja piedalīties un dziedāt latviešu strēlnieku 100 gadus svinībās. Aicinu arī jūs visus 1. augustā doties vai uz Vērmaņdārzu vai uz Krasmalu, dziedāt un priecāties un atzīmēt to, ka tieši pateicoties latviešu strēlniekiem, pirms 100 gadiem sākās mūsu valsts vēsture. Ņemiet līdzi balto puķi, lai tā kalpa mums visiem kā atpazīšanās zīme, tieši kā tas bija toreiz. Uz priekšu latvieši un pulko stājamies, lai asins plūst mēs kausimies līdz vergu mažas pušu drums.